Re, viss ēters ir te! Bet arī tie, kuri nav atkarīgi no centralizētās siltumapgādes, uztraucas par gaidāmo apkuras sezonu. Lūk, malkas cena aug strauji un pagaidām neviens nezina, kāda būs galējā robeža. Tā saka malkas ražotāji. Bažās par kurināmā cenu pieauguma pircēji gaida nedēļām garās rindās. Un turpina Zandozo balode. Lai gan apkuras sezona daudzviet jau beigusies, malkas ražotnes šobrīd strādā ar pilnu jaudu. Arī pirms gada cilvēki sāka laikus gatavoties nākamajai apkuras sezonai, taču malku nesteidz iepirkt tik lielā steigā kā šogad. Gaidīšanas laiks malkas piegādē bija 3 reizes īsāks. Cilvēki arī uz šobrīd arī, nu, nesaprotot, kas būs rīt un parīt, ja, un kas notiks septembrī, viņi to malku vienkārši stāv rindā tajā malkā. Šobrīd mums ir 3-4 nedēļas uz priekšu. Rinda, kam mēs varam piegādāt to malku Latvijā, nesakot par to, kas notiek ar ārzemes tirgiem. Pirms gada šāds 2 kubikmetru malkas apjoms maksāja 120 eiro. Šobrīd tā cena pārsniedz 220 eiro, taču malkas cena tikai aug un nav zināms, cik tas maksās apkuras sezonas sākumā. Juris Ņikušins norāda, ka produkta cenu koriģē nu jau katru mēnesi, un katru mēnesi cena pieaug par 5-6 eiro kubikmetrā. Līdzīgi norāda arī uzņēmumā Ravud Export. Tajās kastēs tas produkts ir izaudzis, varētu būt, ka 2 reizes, bet šis produkts varētu būt, ka nu, kad 60% palielinājusies cena. Bet nu, es redzu, ka tuvākajā laikā šis arī sasniegs reizi 2. Mēs pa šobrīd nevaram noteikt tos cenas griestus, kur viņi nu, varētu izaugt. Nu, ir kaut kāds nu, saprātīgs līmenis, pa cik cilvēks ir gatavs pirkt to malkas maisiņu. Būtiski pieaugušas nevien izmaksas izejmateriāliem un ražošanas izmaksas, bet arī pieprasījums no ārvalstīm pēc gatavās produkcijas. Abi Latvijas televīzijas aptaujātie malkas ražotāji lielāko daļu malkas eksportē. Ravud Export Latvijā pārdod ap 5%, būtu 5K ap 20% saražotā kurināmā. Jānis Slāvietis norāda, ka tikai tagad sāk izjust to, cik liels īpatsvars apaļkoku kopējā tirgu ienāca no Krievijas, Baltkrievijas, kā arī no Ukrainas. Kā iespēja nobremzēt straujo cenu, lēcienu uzņēmums min aizliegumu izvest no valsts neapstrādātu koku. Kamēr Latvija apaļkoku neaizliegs izvest ārā no Latvijas, nu, kā neapstrādātu koku. Un nedos mums ražotājiem viņu apstrādāt, bet viņi vienkārši varēs salikt uz kuģiem un vēst uz lielajām kompānijām. Tikmēr es domāju, ka mēs pat nevaram noteikt, cik tās lielās kompānijas varēs samaksāt par to koku, tikmēr mēs vienkārši skriesim pakaļ un maksāsim. Malkas ražotāja norāda pašlaik nav pazīmi, ka malkas cenas varētu mazināties, tāpēc gatavošanos nākamajai apkuras sezonai neiesaka atlikt. Zandozo balodājums Kupčs, Latvijas televīzija.